Re, viss ēters ir te! Novembra izskaņā tradicionāli visā pasaulē tiek rīkota HIV testēšanas nedēļa. Tās mērķis ir pievērst sabiedrības uzmanību HIV infekcijas profilaksai un testēšanai. Kāda ir situācija Latvijā ar HIV infekcijas izplatību un ko sabiedrība domā un ko zina par HIV? Par to šorīt uz sarunu mums pievienojas pētījuma centra SKDS direktors Arnis Kaktiņš un HIV pacientu atbalsta biedrības vadītājs Andris Veiķinieks. Labrīt. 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 Arni, jā, tiešām nesen veikta aptaujā, ko jūs iezīmēt kā būtiskākos tajos virzienos, kāds ir Latvijas iedzīvotāju zināšanas vai nezināšanas līmenis par HIV infekciju? Nu, es teiktu tā, aptauja rādīja, kad nav tā, ka mēs neko nezinām. Es atceros vēl tālos 90. Gadus, kad šķiet zināšana līmenis, arī baiļu bažu līmenis bija krietni lielāks. Tomēr, man šķiet arī aptauja parādā, ka šis zināšana līmenis varētu būt labāks un kas var būt pats svarīgākais. Mēs uzdevām jautājumu saistībā dažādiem aizspriedumiem, ja, kas tur vairāk parāda to patieso zināšanu līmeni. Un tad man jāsaka, ka tas aizspriedumu procents, viņš tomēr ir diezgan augsts. Tie nepazūd, ja? Ja mēs varētu tā dinamikā redzēt, visdrīzāk jau viņi iet uz leju, ja? Bet man šķiet, ka tur vēl aizvien diezgan daudz, kam iet ir uz leju. Bet runājam konkrētāk par to zināšanu līmeni, tad man jāsaka, apmēram katrs trešais apgalvo, ka viņa zināšanu līmenis ir ļoti labs, bet tad ir lielākā daļa, vairākā puse saka, ka vispār jau zinu, ja? Bet tur sīkumos un detaļas jau īsti nē. Un dažkārt jau tas velns tur slēpjas tajās detaļās. Jā, vai pētījumā iezīmēs, kādi ir tad tie būtiskākie aizspriedumi un stereotipi par HIV? Nu, te man gribētos teikt, tās ir klasiskās lietas, kur apmēram, nu tā rupi lēšot, apmēram katrs trešais vai nu vispār dzīvo kaut kādu blēņu un maldu varā, vai viņš saka, viņš īsti nezina, kā to lietu ir, ka, piemēram, uzskata, ka HIV var inficēties ar odu, blusu, tur, dunduru, kodieniem, sakodīs kaut kādi kukaiņi inficēti un dabūšu HIV. Vai kad inficētie cilvēki var būt bīstami, ja, ka, es viņam kopā lietoju kādas atdzīves priekšmetus, tur pasargu Dievs vēl eju dušā vai kas, tad es varu dabūt šo HIVu. Vai kas varbūt bija tāds, ja varam teikt, tāds viss satraucošākais vai viss tādas pārdomas izraisošākais. Mēs prasījām, nu vai jūs ar HIV cilvēku darītu kopā kaut kādas lietas, ja? Piemēram, ēstu HIV inficētas personas gatavot ēdienu. Tad 25% pateica, nē, ja es zinātu, ka tur kādam ir, es taču neņemtu tur viņu cept maizi rokā. Un tad vēl 15% saka, ej, nu sazin, un tikai 23% pateiks, noteikti, jā, es tur neredzu nekādu problēmu. Jā. Patiesais zināšana līmenis tomēr tur vēl tieši ir kraukt un augt. Tieši tā. Un tad, Andri, no otras puses tā reālā situācija. Data rāda, ka Latvijā ir otrā vieta Eiropā pēc jauno gadījumu skaita. Kā ir no jūsu skatu punktu raugoties, kādēļ mēs esam nu, tik augstās pozīcijās, jo otrā vieta galīgi nav glaimojos radītājs mūsu valstī, un cik tad nu, tā izplatība, HIV izplatība mūsu valstī ir? Nu, mēs bijām pirmajā vietā. Ir zināms uzlabojums. Jā, mēs Malta, pagājušā gadā Malta mūs apsteidza, un mēs šobrīd esam otrajā vietā, un trešajā ir Igauņi. Šobrīd tā situācija ir tāda, ka 20. Gada rādītāji ir cerīgi. Proti, ja kādreiz Latvijā tika konstatēts ik dienu viens HIV pozitīvs cilvēks, pirms pāris gadiem, tātad tas bija 360 plus mīnus, tad tendence ir lejupējoša, un pagājušais gads ir 257 gadījumi, kas nozīmē, ka katru darba dienu mēs konstatējam kādu HIV pozitīvu cilvēku. Bet tā ir statistika. Man šķiet, ka Covid šobrīd ir diezgan stipri ietekmējis arī testēšanu kā tādu. Un man ir bažas, ka pēc pāris gadiem mēs to bildi redzēsim daudz pilnīgāku un daudz nepatīkamāku, nekā viņš šobrīd mums rādās. Jo testpunkts strādā tādā puskājā, jeb šo puslodzē. Laboratorijas ir noslogotas pietiekami un savukārt primārā aprūpē to pirtut. Proti ģimenes ārstam tā īsti laika pievērsties HIV infekcijai, paralēli tiem pārējiem darbiem, ko viņš šobrīd veic, nav. Un jāatzīst, ka mums arī ar primārās aprūpes ārstiem ir diezgan skumja situācija par zināšanām, par HIV pārnesi. Mēs pašiem ārstiem? Jā, mēs realizējām 10 ciklus, jebšu 10 seminārus dažādās Latvijas vietās, tieši, kas bija mērķēti ģimenes ārstiem. Un jāatzīst, ka tie jautājumi mani pārsteidza, un es domāju, ka vēl vairāk to
šie jautājumi pārsteidza lektorus, kas bija sabiedrībā vai infektoloģijā labi zināt. Pamanījušies pārsteigt daudz šajā pandēmijas laikā. Bet cikiet lūdzu HIV ārstēšanas profilaksas iespējas šobrīd, kā jūs vērtējat? Ārstēšana ir pieejama kopš 18. Gada 1. Oktobra pilnīgi visiem. Ja mēs ilgus gadus cīnījāmies ar to, ka Latvijas Republikā bija dažādi kritēriji, un mēs pēdējie Eiropas Savienībā atcēlām kritērijus, bet šobrīd situācija arī nav ļoti cerīga. Līdzestības līmenis Latvijā ir gauži zems. Mēs tie pāris nedēļas atpakaļ pareiķinājām to kopējo HIV pozitīvo cilvēku skaitu un Nacionālā veselības dienestā paņēmām unikālo pacientu skaitu, kas saņem terapiju 100% valsts kompensēto. Tad iznāca, ka 52,4% šobrīd saņem terapiju no visiem dzīviem esošiem HIV pacientiem. Tad cilvēki vienkārši neiet un neārstējas? Man grūti pateikt, kur ir tā problēma, bet tas risinājums būtu jāmeklē un tas būtu kopīgiem spēkiem ar ministriju, ko šobrīd ir diezgan grūti sasniegt, pateicoties Covidam. Būtu jārisina un būtu jāmeklē un jāatrod tie instrumenti, tie mehānismi, lai mēs izmantotu tās valsts dotās iespējas un tos cilvēkus ārstētu. Kas ir sabiedrības veselības interesēs, protams. Jā, noviem riskiņā tiek rīkot šī HIV testēšanas nedēļa, tā pavisam īsi būtiskāko, kā noritēs šī informatīvā kampaņa šoreiz nosaukums reizi gadā. Tātad, reizi gadā jātestējas vismaz, saprot, Un HIV mēdz pārsteigt. Un kāpēc HIV mēdz pārsteigt? Tāpēc, ka HIV inkubācijas laiks var būt līdz 12 gadiem. Un, ja man ir kāds nedrošs kontakts bijis pirms 4 gadiem, tad varbūt tas pārsteigums mani var pārsteigt šajā reizē, ja es uztaisīšu HIV testu. Mēs aicinām arī šajos nevienkāršajos, jeb sarežģītajos laikos izmantot cilvēkus. Veikt HIV testus laboratorijās, testpunktos, kuros tie pieejam, un arī nekautrēties par to runāt ar saviem ģimenes ārstiem. Nu, ko, Arni, kā liecina jūsu veiktais, SKDS veiktais pētījums, tiešām ir ļoti daudz vēl, kur ir augt un mācīties, lai cilvēkiem būtu plašākas zināšanas, un jo vairāk mēs zināsim, noteikti jau vairāk pasargāt. Protams, un kas ir svarīgi, ja es pareizi saprotu, valsts apmaksā šeit ārstēšanu. Pilnībā šis nav apmaksā. Gadījums, kur ir jābaidās, kur kaut kā tu dabūt tur to negatīvo testu, un tad kas nu būs, tas man izputinās. Nē, šis nav tas gadījums. Nu, ko, būsim droši par savu veselību. Paldies šorīt, ka pievienojāties mums uz sarunu. Paldies par sarunu. SKDS direktors Arnis Kaktiņš un HIV pacientu atbalstu biedrības vadītājs Andris Veķinieks šorīt pie mums